sirds par to runāt sākumā. Lai tās finanses mēs pienesīsim kā ziedojumu tad, kad tev būs pareizi sirds pozīcija. Jo galvenais nav finanses, galvenais ir sirds. Jo var sakt, kur ir tava sirds, tur tu būs pats. Kāds var piegrist? Āmen, var dzirdēt? Ok. Ja tev ir līdzi Bībele, gara zobens, tu vari atvērt Mateja evaņģēliju. 5. Nodaļu no 21. Panta. Jā, tu drīksti saplēst apvalku un izņemt ārā jauno Bībeli un atrast Mateja evaņģēliju. Un ja tu labi pacentīsies, tas nav tik sarežģīti kā Kubiks Rubiks, bet plus mīnus, tā kā droši. Un es sākšu lasīt no 21. Panta. Jūs esat dzirdējuši, ka vecajiem ir sacīts, tev nebūs nokaut, un kas nokaut, tas sodāms tiesā. Bet es jums saku, kas uz savu brāli dusmo, tas sodāms tiesā. Bet kas saka uz savu brāli ģeķis, tulkojumā muļķis, tas sodāms augstā tiesā. Bet kas saka bezdievis, tas sodāms elles ugunī. 23. Pants. Tāpēc, kad tu upurē savu dāvanu uz altāra un tur atminies, ka tavam brālim ir kas pret tevi, ja tu esi bijis sastrīdējies ar kādu, vai tu esi ņem pateic, ej, ka tu labāk, ej, labāk es tev redz ejam nekā nākam, ja? Nu, ja tev tā sanācis ir nedēļas vidū. Un tur atminies, ka tavam brālim ir kas pret tevi, tad atstāj tur pat altāra priekšā savu dāvanu, noi un izlīksti pa priekš ar savu brāli, un tad nāc un upurēj savu dāvanu. Saproti? Iedomājies, ka tu savam brālim, vai nu tu esi atnācis, vai kaut kur iekāpst tu transportā, kāds nejauši tev pagrūt, tu viņu pasūtīji, vai tālu, vai tu, es nezinu, bet tu esi sirdī tā kaut kur varbūt tā sadusmojies, ja? Un tu tagad atbrauc, atnāc Dievu namā un saka, o, aleluja, slava Dievam, ja? Kungs saka, tavai dāvanai nebūs vērtības, jo tev ir jāizlūks. Tas nenozīmē, ka tu tagad iziet pa durīm, gaidi to transportu, meklē to cilvēku, ja? Kur nu bija tas, kuru es pasūtīju labi taisni, ja? Tu sirdī nāc un saka, kungs piedod, ka es tā izdarīju. Vai varbūt tā savā starpā, varbūt tu savam līderim vai vadītājiem es pateicu, kur tu man zvani jau līdz kaklā mēs jau. Varbūt tās tu nepacelti rubiņu, varbūt tu vienkārši ignorē viņu un tev nav nekāda sakara. Tu gribi, kad gribi, tad zvanīšu un gāžās man te virsū. Varbūt visādīgas situācijas. Ja tu nesi savu dāvanu un tev sirdī nav pareizas attiecības, ja? Dievs neskatās šitā, viņš saka, tev ir jāsaved savu sirds pozīciju kārtībā. Un tad tu nāc un upurē savu dāvanu, un tad uz tavu dāvanu atnāk Dievu klātbūtni tavā dzīvē. Vecajā derībā ir rakstīts, ka tā, ka mēs upurējam savus dāvanus, nu, vecajā derībā tur nesat pie Dieva troņa, tur āžus, kāzas, vēršus, ja? Mēs nenodarbojamies ar tādām lietām. Mēs nākam ziedojam savus finanses. Mūsu finanses ir kā upuris. Uz tavu upuri, ja tu no tīras sirds ziedo savus finanses, atnāk uguns no augšienas, Dievu klātbūtni, Dievu svaidījums. Viņš tavā dzīvē kaut ko tīra, viņš tavā dzīvē kaut ko dara. A, ja tev nav pareizi sirds pozīcija, sanāk tā, ka tu dāvanu atnesi, bet klātbūt neatnāk. Un tas sanāk par tukšo. Sanāk, ka tu savu ziedojumu, vai nu tu noliec šeit, vai nu tu viņu izmet ārā kaut kur aiz stūri, nu nejauši izkrīt tev uz ceļa. Ja? Viens un tas pats, viņam nav nekādas darbības. Tāpēc sirds pozīcijai, ja? Ko Dievs saka savā vārdā? Viņš saka, sargi savu sirdi, jo no turienes rosās dzīvība. A tagad tev kādreiz, ka tev nav labs garstāvoklis un tev kāds uzkāp uz kājas, vai kaut ko pasaka tas, kas tev nepatīk, tad no tavas dzīvības nāk ārā tādas lietas, ka mēs dažkārt sakam, kanalizācijas trubu pārāva. Iznāk viss kaut kas ārā un tam līdzīgi. Dievs skatās uz tavu sirdi. Viņam ir svarīgi, lai tev sirds vietā nebūtu kanalizācijas truba. Saproti? Saka, es tur pēri izlēju, es iztīrīju, tagad man tur labi smaržo. Nu, slava Dievam, tu piesauci Jēzus Kristus asins. Dievs mazgā tevi šķīsta, tīra, bet pirms tu nāc un nesi savu dāvanu, pārbaudi savu sirdi, un mēs šodien darīsim savādāk. Es nezinu, es nekad tā neesmu darījis. Un kungs pirmo reizi šodien tā uzlika.
Mēs noliksim to kastīti, ko mēs vācam, nu, ziedojumus. Mēs viņu noliksim šeit. Tagad tu pielūgs kungu, sakārtos savus attiecības, iesi slavēšanu, tu varēsi sākt lūgt un slavēt, tad tu ar pareizi sirds pozīciju pienesīs savu dāvanu tam kungam. Izies no vietas, noliks un aizies, tu to nedari Aigaru priekšā, tu to nedari draudz priekšā, tu to dari Dievu priekšā. Mēs viņu šeit noliksim. Es tā ceru, ka viņi nenokritīs. Ja? Nē, nu es saprotu, ja tu tur piebērsi viņu pilni ar kaudzi, ja? Tad, nu, tad es saprotu. Ja? Bet nu, tā var mierīgi ielikt, lai nenokrīt un paliek. Vai nu es viņu šeit atbalstīšu kaut kā, nu kaut kā tā mēs noliksim. Kāpēc? Mēs to darām kunga priekšā. Mēs to nedarām zīmējoties kaimiņa priekšā, ja? Jo mums dažkārt ir bijis tā. Nu, ne tikai mūsu draudzē, bet arī citās mūsu draudzē tā nav, kad, nu, kad tu paņem ziedojumu un tu tā... Vai visi redz, ka tu ieliec. Mēs tā nedarām. Mēs mirī, uj, negāzies, negāzies, viss ir kārtībā. Un mēs savedam kārtībā savus sirdis. Un tad Dievs, kas redz slepenībā, viņš nāk pie tevis. Jo katra ziedojuma mērķis ir nevis parādīt, cik tu ieliec, kā tu ieliec, bet tavs mērķis ir parādīt kungam, ar kādu sirdi tu ieliec. Un tu gaidi no Dieva. Jo Dievs, kas redz slepenībā, viņš tev to atmaksās. Un es esmu ievērojis vienu lietu, ka tu nāc no tīras sirds un ziedo, tev ir zemapziņā tādas kā gaidas, nu, kungs, es gribu redzēt, kā tas notiks. Un tu to neprasi viņam, kā tas kungs man iedos gal galā, no kurienes? Bet tu nāc ar sirdi, saproti, un paskaties. Esi labprātīgi savam pretiniekam bez kavēšanās, kamēr ar viņu vēl esi ceļā, ka pretinieks tevi nenodod soģim un soģis tevi nenodod sulainim, un tevi neiemet cietumā. Patiesi es tev saku, tu no turienes neizies, kamēr nenomaksās pēdējo ārtavu. Galvenais, lai mūsu sirdis nejūtās kā cietumā. Lai mēs varam būt brīvi. Tāpēc mēs nāksim tagad Dievu priekšā,